īstenībā skriešanas un darba apvienošana ir viens vienīgs milzīgs menedžments, kā saplānot, kad tu būsi, kur tu būsi. Citreiz atnāk uz darbu ar divām somām, izskrienu pa dienas vidu, citreiz varu startēt un satikties ar vīru pusceļā uz māju un startēt no ofisa. Esmu arī skrējusi no ofisa līdz pat Carnikavai garo treniņu. Jā, tas man, tā kā es sāku skriet, man bija sapnis, ka reizes varēšu izskriet tik tālu, ka no redakcijas, no centra varēšu aizskriet līdz mājām. Es to diezgan ilgi man bija, kamēr es to varēju piepildīt, jā, kamēr es kilometrāžus uztrenēju. Esmu augsta līmeņa amatiere. Tā par sevi saka Anda Valtere. Viņa ir divu dēlu mamma, viņai ir divi maģistra grādi un šobrīd viņa studē psiholoģiju. Viņa ir medicīnas žurnāla izdevēja, kā arī pirmā Latvijas skrējēja sieviete, kura noskrējusi visus sešus pasaules prestižākos maratonus. Pēdējo no tiem šī gada martā Tokijā. Šī ir leģendārā kartīte, ko 2016. Gadā es saņēmu Ņujorkas maratona finiša maisiņā. Un tur bija tas vēstījums, ka ir tā sešu maratonu programma, nu, un tas man ļoti uzrunāja. Faktiski tā kartīte ir iemesls, kāpēc mēs ar ģimeni esam apbraukājuši pasauli un kāpēc man vispār ienāca prātā, ka tā sešu maratonu medaļa varētu būt mans sapnis. Jā. Sapnis, kas prasīja stipri ilgāk un stipri vairāk, nekā es biju sākumā pat spēju iztēloties. Skriet! 3, 2, 1! Pirms 11 gadiem Rīgā Anda pirmo reizi skrēja sacensībās. Toreiz 33 gadu vecumā viņa noskrēja 5 kilometrus. Ar katru nākamo gadu distance kļuva garāka. Līdz 2015. Gadā viņa bija tikusi līdz maratonam. Nu, droši vien tāpēc tāds sirds sajūts, un es arī gados jaunāk jūtos, es esmu maratonisti. Noteikti es esmu primāris sevi jūtu kā maratonisti. Bet es noteikti arī esmu žurnāla vadītāja, kas skrien. Anda stāstā būtiska nozīme ir tam, ka viņa skrien nevien daudz, bet amatierim patiešām ātri. Personiskais rekords 3 stundas, 1 minūte un 11 sekundes uzstādīts pagājušo gadu Londonā. Jau vairākus gadus viņas treneri ir Jeļena un Aleksandrs Prokopčuki. Droši vien, ka es esmu pārāk strauju ceļu sev gribējusi vienmēr. Bet, nu, ja tā daba tāda ir, tad mēs apkalpojam gēnus, kādi mums ir. Nu, jā, es esmu apņēmīga, apzinīga, ar vēlmi sasniegt rezultātu. Un es noteikti kādreiz teiktu, ka jebkurš, kurš ir apņēmīgs, var sasniegt tādus rezultātus. Es saku to ar vien, ka to var izdarīt jebkurš. Bet vai vajag? Ja no tā kādam šķiet, ka ir tas prieks un ieguvumi, tad vajag. Bet noteikti nevajag darīt vienkārši, nu tāpēc, ka citi tā dara. Jā, jādara sevis dēļ. Anda neslēpīja, ka viņas mērķtiecību un tiekšanās pēc rezultāta ķermenim nodarījusi pāri. Bostonas maratonā pēc treniņiem Latvijas ziemā viņai plīsusi pēdas saite. Mana Bostona ir nenokārtot rēķini un es Bostonā noteikti atgriezīšos. Čikāgā skrējusi ar ortozēm. Ņujorkas maratonu viņa veikusi no starta pamīšus skrienot un ejot. Tāpat finišējusi zem 4 stundām. Londonā pēdējie 2 kilometri temējot uz rezultātu, kas ātrāks par 3 stundām, kājas faktiski vairs nav klausījušas. Pēc finiša izrādījās, ka tobrīd viņa jau bija inficējusies ar COVID-19. Salūzu 40. kilometrā. Un tagad es skatos, ka arī profesionāliem sportistiem es vienkārši redzu tos simptomus, kad zūd līdzsvars, līgojas kājas. Un es saprotu, kas notiek, jo es to esmu piedzīvojis, un tas nav nekas salds. Skriešana ir vismaz divas puses, gan fiziskā, gan psiholoģiskā. Un ja no tā ir prieks un ieguvumi, tad tas, nu, tas fiziskais ceļš, kas ir varbūt grūtāks, ja ir kāda trauma vai kaut kāds jāpārvar, tad tas ir tā vērts. Ja tas prieka moments, tas ir ļoti svarīgs.
Piepildot vidusskolas gadu sapni un tagad studējot psiholoģiju, Anda ļaujas savai pēdējo gadu kaislībai. Viņa kā psihologs labprāt darbotos ar tādiem, kā viņa pati, augsta līmeņa sporta amatieriem. Tad, kad sportā es sastapos, cik liela loma ir, jā, ka es saku, piemēram, Bostons pieredze, ka tu pats sevi noroc trasē ar negatīvu domāšanu, ar pašpārmetumiem, ar pašapziņas samazinājumu un sevi uztaisi savās acīs par niecību. Tad saprot, ka tam galvas faktoram, kā es savulaik teicu, ir milzīga nozīme. Tas fokus, ko es gribu saprast, kā mēs galvu varam trenēt, jo īstenībā varam. Rīgā 10 km distancē Anda ar smaidu izcīna 9. vietu. Pulss bijis augsts. Pēc Tokijas maratona viņa atļāvusi sev 5 nedēļas nopietni netrenēties. Tuties oktobrī viņa grasās atgriezties Čikāgā. Ielūgums jau saņemts un 3 stundas lieksnis maratona distancē joprojām vilina.